Čau visiem, te es Elīza, un šodien mēs esam atpakaļ mūsu podkāstiņā. Un šodien mums ir divi brīnišķīgi viesi. Nu, viens ir jau jums zināmais. Jā, Dirts. Jā, un? Ralfs, prieks. Ralf, kas tu esi? Es esmu oriģināli mūziķis, bet principā es saku, ka tagad esmu mūziķis, komiķis, reizēm mācītājs. Jo pēdējos 5, nu jau tuvājās 6 gadus es vairāk nodarbojos ar komēdiju nekā ar mūziku. Nu, padziedis arī. Tikko vēl es dziedāju Ukraiņas atbalsta koncertā, bet tā reāli aktīvi tūrēju ar komēdiju šoviem ar Mēs jūs mīlam kopā Kasparu Breidaku vai arī pats jokojos šur tur, jā, visādos pasākumos. Bet dziedu arī, to es tā kā neesmu pārstājis darīt. Okay. Jā, tu varbūt redzi sev maliņā, tur ir dāvani no mums. Nice, labais. Par to, ka tu atnāci. Es speciāli īstenībā, es atnācu ar atbilstošu krēklu, kur rakstīts skvirtiņš virsū. Agrāk bija tāds aliņš, un es nezinu, vai tas ir pa godu aliņam, vai tas ir vienkārši peša kastams tādu ir sataisījuši. Man vienkārši draudzenes, kuras man katru gadu vārdienā dāvina šitos krēklus, un bieži viens viņu uzvelk tad, kad tā kā nevajag viņu laikam vilkt, bet man ir tā kā vienalga. Nē, tagad viņš ir ļoti atbilstošs. Jo, es atceros tevi, kad biji mazāka, un bija tāds festivāls Bauskas taste. Jā. Un tad es atceros, ka tu tur biji bez krekla. Jā. Skatuves, es dziedu bez krekla. Izņēmums ir Ziemassvētku koncerti un baznīcas, bet citur es tā kā noroju kreklu. Jā, es biju tur ar Latvijas radio Big Bandu. Tad mēs dziedājām tūri, cits Pauls. Jā, un es atceros, tad tas bija wow, tā kā dziedāt bez krekla. Tas tā kā, man liekas, visi par to pēc tam runāja. Īstenībā, jā. Es atceros, ka pirmo reizi vispār es tā riktīgi zīmīgi novilku kreklu pozitīvus. Arī, jā, ka es ar Latvijas radio Big Band uzstājos. Un tad bija tā, ka pat presē rakstīja, ka es uzstājos bez krekla, un cilvēkiem tāds tiešām puritāņi vienkārši sarosījās. Kas tad ir? Viņš uzstājas bez krekla. Un tad pat vakarā vai nākamajā dienā pozitīvi uzstājās Iggy Pops. Viņam tad es neatceros, cik viņam bija gadi, 60. Kaut kas tāds vairāk. Un viņš jau uzskrien bez kreklas skatus. Un ka man bija jāiet cauri tam skaidrojošam elementam, pateikt, ka tu vari koncertos tā kā uzstāties bez krekla. Man tā kā bišķi nērti, godīgi sakot, bija to darīt. Bet tagad jau katrs otrais reperis ir notetovēto seju bez krekla Latvijā uzstājas. Un, tas tagad ir normāli. Normalizējam uzstāties bez krekla. Jā, bet tajā laikā tas bija tā kā wow. Vienkārši visas mammas runāja, visas atceros. Mamma teica, Ralfiņš bez krekla dziedāja. Nezinu, vai tas labi. Kā nonāca līdz mācītājiem? Līdz mācītājiem es nonācu, bija Covid laiks, un Covid laikā bija tā kā paziņojums, ka ierobežojumi pulcēšanās neatiecās uz baznīcām. Jo tie nav pasākumi, tie nav koncerti, tie ir dievkalpojumi. Un es uzzināju no savu čomu, kurš ar reliģiju ir vairāk uz to, cik ātri es varu reāli dibināt draudzi. Viņš teica, draudzi tev tā kā grūtāk būtu, bet pa mācītāju tu vari ļoti viegli tā kā tikt kārtībā. Un tad es atlieku to vienkārši Amerikā vienā saitā tā kā piereģistrēties un tur samaksāt par certifikātu, un tev viņš ļoti ātri atnāk. Un tad es ieliku ziņu, Tieslietu ministrija bija to paziņojusi, un es ieliku ziņu, ka Tieslietu ministrija forši, ka viņi to paziņo. Facebookā un visur saliku, bet pie manis tā kā uz koncertiem varēs nākt, jo tie ir dievkalpojumi. Tā kā es troļļoju viņus, un viņi ļoti ātri tajā dienā vai nākamajā dienā jau paziņoja, ka, tā kā, nē, tomēr īstenībā baznīcās arī tā kā jāievēro distanci, un tur cilvēku skaits un pārējais. Ļoti daudz lietas man aiziet vienkārši kā prikols. Bet tu actually tā kā skaities kā mācītājs? Es skaitos Amerikas Savienotajās likumiski Savienotajās valstīs, debesīs un atklātajos ūdeņos un vēl kaut kādās citās tur interesantās valstīs, kur arī darbojās tas, ka tu vari kaut vai zem ūdens skafandrā ar to certifikātu, ja vēlēs kādu salauzāt. Latvijā mani kā mācītāji ņem vai novadīt ceremoniju pāri, kuri
vairāk nav tik, lielākoties nav tik dievticīgi, un viņi vēlas vienkārši interesantu ceremoniju sev draugiem priekšā, viņi jau sarakstījušies ir, un tad kāzās viņi grib tādu inčīgu ceremoniju, kur vēl mācītājs padzied, pajoko kaut ko. To es daru, un es esmu arī kristībās bijis, kur arī cilvēki netik ļoti vēlas tajā baznīcā iet, un viņi grib vienkārši, lai viņiem forši tusiņš, lai atnāk jautrais mācītājs ar saulenēm un dziesmiņām, un novada viņiem, iedod viņiem certifikātu tā. Bet tas ir cik forši? Tas ir ļoti forši. Cik pāris tu esi salauzājis? Kaut kādus... 20 pie 20 aptuveni kaut kas tāds. Man ir bieži vien ir tā, ka ja man raksta cilvēkiem ir ļoti liela gribēšana, bet tad es pasaku savu honorāru, un tad tā gribēšana apstājās. Jo un reizēm ir arī tā, ka pāri vēlas, lai es tad vadu kāzas, vēl kaut ko, bet es ar to nenodarbojos. Jā. Tas ir traks darbs. Jā, to es tik ļoti nevēlos darīt. Bet jā, tas ir kopā ar kristībām aptuveni 20, varbūt bišķiņ zem, varbūt bišķiņ virs, bet jā, tas skaitlis ir aptuveni tāds. Tas īstenībā diezgan daudz. Un arī tas ir daudz, bet piemēram, kāzu vadītāji, kurš gadā novada, piemēram, 30 kāzas, tas man pa visu man mācītāju karjeru, tas nav tik daudz, jā. Bet es esmu arī vairākus vienzmumu pāris salauzājis, tas ir cool. Tā ir, man liekas, tava niša. Ka tu esi gatavs nešķirot un jebkurš vēlās atnākt un gatavs samaksāt, es esmu gatavs to izdarīt. Un man patīk arī īstenībā kaut kādās, piemēram, vienās geju kāzās, kuras bija, tur bija liela bala pilns ar cilvēkiem un visi tādi ļoti atvērti, un viņi teica, ka es drīkst viņus raustot. Un es ierēcu man bija geju joki, un viņi tā smējās. Viņam tā patika. Tas ir tāds uzreiz tas ir brīvāks vaibiņš nekā panākās. Parasti cilvēki, kuri man aicina, viņi vēlas, lai es pajokoju. Protams, viņi pasaka, ka ir kaut kādas tabū tēmas vai kaut kāda vecmāte, kur tu līdz tās sirmiem matiem ar sirdi aizies, tad es par to nerunāju. Bet principā tā mana sagatavošanās ir, es uzzinu visu par to pāri, pirms tam mēs tiekamies, runājam, un tad attiecīgi viņi pasaka, šis būtu smieklīgi, tu pateiktu, ka skolā man gāja tā un tas, un kā mēs iepazināmies, un es no tā tad sataisu to savējo sprediķi, tā teikt, un baigi forši, jo es atceros arī kaut kādu laiciņu atpakaļ, es neatceros, cik tas bija atpakaļ, bet ka tu biji tāds, man liekas, pirmais no māksliniekiem, tādiem lielākiem, kas, runāja vispār par LGBTQ un visu kaut ko tādu. Jā. Un cik es domāju, kā tu līdz tam nonāci, jo parasti, būsim godīgi, ļoti maz mākslinieki vai atpazīstams, personības par to runā. Jā, bet maz runā, jo man vēl joprojām kāds vai uz ielas komentāros vispār. Man draugi sūta komentārus pats nelasu, jo viņam liekas rēcīgi. Visi tumsonīgākie komentāri, ko var atsūtīt. Viņi grib arī reizēm, lai es rostoju tos cilvēkus internetā, jo reizēm es atbildu. Jā, man tāpēc reizēm vēl joprojām saukā pa pīdaru. Tas ir tas pīdars, atkal kaut ko izdarīt. Es zinu, ka tas slikts vārds, es nevaru to teikt, bet mani tā sauc. Nevis es kādu tā sauc. Un es pie tā nonācu pavisam elementāri. Es biju aizgājis Anglijā. Anglijā es biju aizbraucis Stevie Wonder koncertu. Un es biju aizgājis, un pa dienu mēs kaut kā redzējām, ka mēs tieši Pride laikā esam. Es biju ģimene aizbraucis, un mēs bijām nonākuši tieši Pride laikā. Un senči tādi, mēs bijām arī kaut kad te nonākuši, te būs parādi, protams, Pride gājiens. Mēs bijām nonākuši arī, ka kaut kādu afroamerikāņu kultūras parādu bija vienreiz, un bija nenormāli cool aizjām arī pastīties, kāds būs Prides. Es vienkārši aizgāju ar senčiem pastīties, kāds ir Prides, un tur visi jautri, un visi tusē, un bla, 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 un tirpiri. Ieliku fočeni, internetā, biju foršs pasākums, nenormāli nice, mīliet viens otru. Un viss. Un tad es vakarā gāju uz Stevie Wonder un Lionel Richie konci, un viņi abi runāja par to, ka forši, ka bija Prides, vienkārši mīlam viens otru, visi nice, un tur pilns Hyde Parks ar vienkārši angļiem, vienkārši, un visi tur,
nice, kaifo, un Stevijs Wonders dzied Imagine dziesmu John Lennon un saka, es ticu, kādu dienu mēs visi vienkārši dzīvosim saticībā, kopā, draudzībā, jo. Un es tāds, laimīgs, es vienkārši tāds saviļņots aizēju pēc tā konča mājās. Vispār pat īstenībā par to praidu aizmirsis, bet par to mīlestību vienkārši, kas visu to dienu notiek. Un tad es vienkārši liesnīcā atveru Facebooku. Ej, tu dirst! Jā, Facebooks noteikti nav labākā vieta. Ej, tu dirst! Ko tur cilvēki vienkārši par mani rakstīja. Un tad es biju tik pissed off. Es biju vienkārši pissed off vienkārši uz kaut kādiem dalbāniem. Vienkārši, ka mana seksualitāte vispār, kā hetero čalim, tā kā neizmainījās no tā, ka es apskatījos, kā tur staigā citi cilvēki, citādi orientēti cilvēki apkārt un priecājās. Un es tāds aizgāju mājās un nenormāli pissed off biju, un es riktīgi domāju tajā viesnīcā, un es no rīta braucot uz lidostu atpakaļ ceļā. Es vienkārši visu ceļu kaut kādu pusstundu vienkārši šatlī, vienkārši drukāju un ieliku postu, kad īstenībā savus pārdomas par to, cik daži cilvēki ir neiecietīgi un kāda vispār starpība ir, ka cita cilvēka darbības vispār neietekmē tavējās. Es publicēju savu pirmo rakstiņu pārdomu Faceitī. Es atceros, man liekas, jā. Un no tā paķērās daļai, ka tu malacis, un daļai, ka es esmu pidars. Jā. Arī ko es darīju. Ja es atceros, ka savā Facebookā man, es bērnībā tā kā ar mammu un māsu gāju uz baznīcu un tā tālāk, un tie visi cilvēki vienmēr likās tik tādi forši, vai ne? Un mīlīgi. Un tad es atceros, ka man bija tas, ka man pārāk vairāk, ne pārāk tā kā patīk baznīca. Tas bija tas moments, kad es ieraudzīju, ka viens tā kā, es nezinu, vai viņš bija mācītājs vai kas viņš bija, bet viņš bija nošērojis tavu postu un tur uzrakstījis tā kā sliktus vārdus par tevi. Un tad man bija tāds, tā kā, ja mēs runājam par to, ka baznīca ir tik tāda atvērta vieta visiem un tā tālāk, kā tu ies un publiski tā kā kādu noliksi? Tā kā, es nezinu, es esmu bijusi praida pasākumos un visur, un tur viss, ko tu jūti, ir tikai un vienīgi mīlestība. Tā kā visi ir tik jauki un tā tālāk. Tā aizies baznīca, tev liekas, ka tev viss tev ir jāmērst. Jā, baznīca tas ir, pirmām kārtām tā baznīca pie mums atšķirās kā baznīca citur. Tajā pašā praidā Anglijā, kad es biju, tur bija baznīcas izskārušas praida karogus. Viņu konservatīvisms ļoti atšķirās no konservatīvisma Latvijā. Tāpēc man vispār tas vārds konservs, liberasts, centrists, viss man tā vārdu spēle. Es absolūti atsakos tajā piedalīties, jo es negribu krist un celties pa visiem uzskatiem, kas tā kā šajai politiskajai subkultūrai piemīt. Nē, man vienkārši labas vai stulbas idejas no visām pusēm. Un tā baznīca, viņa daudz vairāk ar kaut kādu naidu, kaut ko uzbāžās. Piemēram, kuro gadu kaut kādās lieldienās vai Ziemassvētkos, kad uzslēdz Latvijas televīziju, nafigam man rāda, kā kaut kāds mācītājs dievkalpojumā, kur sēž pirmajā rindā prezidents, kultūras ministrs, ministra prezidents, un viņi vienkārši klausās, kā mācītājs saka, jā, bet genderisti tagad ir atnākuši, un īstenībā sievietei nevajag būt ordinētai, un viņai jāražo bērni vienkārši, un mēs vienkārši stāstam. Kāpēc man vienkārši jāklausās šitas sūds, ka viņi man uzbāžās? Ja viņi parasti saka, neuzbāzieties mums virsū. Bērns, jūs uzbāžaties ar savu baznīcu daudz vairāk. Jo mēs arī, mums bija podkāstu epizode tieši tā kā... vienkārši, kur mēs diskutējām, bija paaicināta meitene, kur bija kristiete. Jā, kristiete. Un tad mēs vienkārši runājām, kas, man liekas, bija ļoti pieklājīgi. Tur nebija nekas tur... Manuprāt, tas bija vienkārši tāda laba saruna starp diviem viedokļiem. Jā, lai uzzinātu otru cilvēku viedokli. Tiešām nāca no tās baznīcas kultūras un vēl aizvien, vai... Viņa tieši otrādi ir bijusi nost, un tad atradusi sevi baznīcā, un tad, kā viņa redz seksualitāti, seksu kā tādu kopumā un tam līdzīgi. Un tad Elīze, kur principā ir bijusi sākumā baznīcā, un pēc tam iznākusi. Un es nezinu, vai zinu to Dāvidu.
Gleški. Jā. Un viņš uztaisīja vesels 2 video par tā kā mani, par to, ka es esmu fake kristiete un viss kaut kas tāds. Un kad basically īsāk sakot, degšu ellē. Un tas arī viss. Iedomājies, cik stulba situācija būtu, ka tu reāli tā kā netici un tu nomirsti un tad tu atver acis. Un fucking tu dedz ellē. Tas būtu dirsā, ne? Tas būtu diezgan sūdīgi. Tad... un vienkārši Dāvids Gleški no paradīzes. Nē, bet tas būtu reāli sūdīgi, tā padomājot. Bet tajā pašā brīdī Ja tev patīk karstums, man liekas, it's fine. Jā, bet es lasīju, ka tur rauj nagus nost. Kas tev to stāstīja? Neatceros, kas. Klases biedrs man to stāstīja. Viņš bija nonācis, viņš vienkārši atgriezās. Okay. Bet prikols tāds, ka, bet iedomājieties, ja tomēr, tā nav. Ka tomēr nekas nav vienkārši. Bum un viss. Un tad arī iedomājieties tiem cilvēkiem, kuri visu dzīvi ir no bērna kājas pavadījuši, tikai dzīvojot labi un neko nav izbaudījuši. Jo, labi, es saprotu pilnībā, ka tā kā baznīca un viss šis, tā kā ticība māca labas, tā kā morāles un visu to, kas ir forši. Man ir pilnīgi vienalga. Nenāciet vienkārši ar savu baznīcu. Virsū man. Tā kā easy. Jā, tādā ziņā es esmu ļoti atvērts, lai cilvēks dara. Pirms mēs ierakstījām, tu teici, ka tu esi bijis uz 2 ballītēm, un tu esi bijis kopā ar Kareļinu uz anālo meistarklasi. Pastāst, tā kā es zinu, ka tu savā podkāstā jau stāstīji, kā jūs vispār nonācāt. Bet pasaka, uz kādām ballītēm tas tādā dīvaini uz vecpuišu. Uz anālā seksa ballītēm. Vecpuišu ballīti. Uz vecpuišu ballīti, ko mēs rīkojam šeit, un uz meistarklasi par anālās rotaļas, man liekas, saucās šī meistarklase. Tu savā podkāstā jau to stāstīji. Bet pastāstīji, atšķirās mierīgi. Var pastāstīt jā, vēl, jā. Kā nonāca tur? Tā kā no sākuma es biju vienā vecpuišu ballītē, mēs domājām visas lietas, ko mēs varētu darīt. Un mums bija tāds tematika, tāda izglītojošā, ka visu, ko tas vecpuisis darīja, mēs vispār vecpuišu ballēs, kurās es piedalos, cenšos, ka nav vienkārši dzerām, un tur vārtās un davai spēlē saksofonu, piedzēries visiem tagad vecrīgā uz ielas. Tas tā kā, protams, ir vecpuišu ballē alkohols iesaistīts, loģiski, bet gribās kaut kādu mesību. Pirmajā vecpuišu ballē bija, ka mēs visu laiku viņu tā kā izglītojām visādiem svarīgiem dzīves posmiem cauri, un viens no tām bija arī, protams, seksualitāte un vispārējais. Un tad nonācām šeit arī meistarklasē, kur tāda visaptverošā bija, kur runāja par seksu un par visām mantiņām. Un baigi džekiem patika. Un tad vienā citā vecpuišu ballē es ierosināju tieši to pašu. Es teicu, ka esmu gatavs atnākt tā kā arī vēlreiz paklausīties. Un arī šiem patika. Trešā reize. Man tā kā dzimšanas dienā čomi uzdāvina anālā seksa meistarklasi. Tā viņi to nosauca. Un tā bija jānāk uz šejieni, uz seksī stilu. Un uz to savukārt es nebiju bijis. Tas atkal bija kaut kas cits. Un tajā dienā esmu sarunājis iet Kristiānu Kareļinu, vienu no džekiem, kurš man šo te uzdāvināja. Viņš ir aktieris un arī mūziķis pa pāris kausiem futbola komunas, viens no dibinātājiem. Jā. Okay. Kā viss zina. Un man tā kā zvana, sveiki, kur jūs esat? Un es tā, ir taču 6. Nē, ir taču 7. Kaut kas tāds. Es saku, nē, ir stundu ātrāk. Un tieši bija kaut kādas 10 minūtes pāri ātri. Tur man džek bija nepareizi laika pateikuši. Ātri tur drēbes bija netālu dzīvojos. Skrēju vienkārši un zvanīju Kareļinam, uzreiz vecīt, kur te esi mājās, braucam. Un tad mēs tā kā, mēs teicām, lai jau sāk bez mums. Un mēs tā kā ienākam telpā. Un tur sēdēja 3 sievietes. Aptuveni vienaudas vai bišķiņ jaunākas. Viens kungs gados, un tad ienāk vienkārši tāds Asteriks un Obeliks.
Kristians tāds garais uz manu fonu, un es tāds hūdijā tāds sīkais, uz viņu fonu tāds sīkais. Bet iedomājies, cik būtu smieklīgi ienākt Jurijs un Karēļins. Jā, Jurijs un Karēļins, vienkārši abi divi vienkārši. Tad būtu vēl tā auguma starpība lielāka, un vienkārši divu futbola komunas čaļi vienkārši ienāk. Mēs ienākam un apsēžamies, un tur tieši meitene bija kaut kādiem dildo rokās, un viņa stāstīja visu. Un bija ļoti interesanti. Jā, visai izglītojoši. Vairāk tieši tas pa mantiņām tas bija inčīgs stāvs. Kas ir tas, varbūt, ko tu paņēmi no tās meistarklases? Varbūt tev ir galvā kaut kāda viena, nezinu, par lubrikantiem, par... Dažas vibrators. Jā, jo vairāk, kaut kādas basics par anālo seksu es jau zināju, bet tur tīri par... lubrikantiem, kas ar ko sapas, ka viņi ir tik dažādi. Un, jā, tas bija interesanti. Yeah. Tur viss bija interesanti. Mums bija interesanti sēdēt un klausīties. Nu, vienkārši atnāciet uz to meistarklasi, uz Sexy Style. Paklausieties, tā kā varbūt satiksiet mani vēl 4. reizi, kad es aiziešu. Tev varbūt, tu esi redzējis mūsu tagadējo meistarklašu sarakstu, varbūt tev ir kāda interese uz kādām no tām atnāk. Kas jums ir labs? Baudas, vulvaris, tas vairāk būtu sievietei, bet Shibari, BDSM, Handjobi. Jā. Tas ir rīktīgi labais, man ļoti patika. Jā, ja tas dažām meišām vajadzētu aiziet uz Handjobi meistarklasi totāli. Tā ir. Bet, tāpēc, ka, protams, goes both ways. Ar pāri pašā nāk uz Shibari un BDSM, man šķiet. Ka tas ir, Shibari, principā mēs noklājam grīdu ar tiem mīkstiem paklājiņiem un tad sienu, tā kā pa pāriem. Un tad BDSM arī vienkārši var kaut kādas lietas izmēģināt uz pāriem, un tev reāli uzreiz cilvēks var pateikt, vai viņam patīk, vai, šitas nav mans. Tā kā tādas lietas, jā. Bet... Ko darīt, ja tu nenormāli uzbudinies un brīdī tur sāc bučoties uz tā paklājiņa? Man liekas, ka mums tā vēl nav bijis. Nav bijis, ne? Šķiet, ka nē, bet es varu pārjautāt. Un galvenais ne ar savu partneri. Tas tā kā tajā Snickers reklāmā, kur tā meitene piedāvā samainīties. Labi, bet bez saistībām. Ar skolotāju. Normāli, bet taču kā kaut kāda jau šeit gaisotne ir, ne? Es personīgi īstenībā neesmu bijis uz nevienu meistarklasu. Bet man personīgi, kas man bija tajā meistarklasē, man tur, es nezinu, es negribu salīdzināt ar to, kā pie doktora tas ir ejot. Tur bija, jā, bet tā atmosfēra, man personīgi neviena no 3 reizēm nebija tā, ka tūlītās grib kādu riktīgi laist. Jo, man liekas, tas tiešām pamācoši, izglītojoši tev stāst. Jo arī tajā, kad es biju uz to perfektā handjob meistarklases, mēs tā kā taisījām tos handjobs uz dildo, vai ne? Jā. Bet tā kā tev nevienā brīdī nav tāds tā kā... Es nezinu, tu pat jūties tā kā, es nezinu, tu esi pie kaut kāda masāžas meistara un tā kā mācies vienkārši kā tur masēt forši. Tas ir tā kā keramikas pulciņā, tu veido kaut ko. Un tā kā forši, ka tur var uzzināt par tiem visiem lubrikantiem un visu kaut ko tādu, jo tā kā parasti jau liekas, tur uzpļauj viss kārtībā un aiziet. Exactly. Tas tāpēc es teicu par tiem lubrikantiem, jo tur ir pamatzināšanas, ja tu pats neesi baigi tur izglītojies vai nācis šeit uz veikalu un vaicājis, un tad tev tas pārdevējs vai pārdevēja tur nenormāli stāst visu, tad jau, ko tu zini, ir lubrikants, ir prezervatīvs, ir tur vibrators, dildo un viss. Tieši tā, jā. Ļoti bieži cilvēki jauc tā kā silikona bāzes lubrikantu ar silikona bāzes rotaļlietu, un tad viņi nāk un viņi saka, mans vibrators ir izkusis. Vai viņam nāk nost virsējā kārta, un mēs prasam vienkārši, ko jūs izmantojāt. Viņi tā parāda bildi, un mēs tā, skaidrs. Principā jūs paši sabotējat savu rotaļlietu ar to lubrikantu. Bet, man liekas, tas ir tāpēc, ka vēl joprojām Latvijā ir tā kā, par šo visu aizspriedumu, un neviens jau nenāk uz veikalu. Tā kā arī, kad es strādāju galerijas centra veikalā, tur arī tā kā ārzemnieki, kuri saka, es labāk atbraucu uz citu valsti un ieeju šajā veikalā, nekā tā kā eju tur. Tā kā viņš saka, ka viņš pats zina, ka tas ir ļoti liels risks, jo viņš nezina pat, ko jālieto ar tām mantiņām kopā, vai kā tur erekcijas gredzenu uzlikt, bet viņš saka, man tā kā pride is over it. Bet zini, bet tas ir tāds īstenībā paradoks, jo ar to būtu tāds, te būtu jābūt lepnam.
Kad visi redz, ka tu ej tādā veiklā, ja tev ir seks. Tas nozīmē, ka tev ir. Jo sanāk, tas taču bija rīktīgi. Tas, protams, agrāk jau mums pirms jūsu veikals parādījās, tā kā bija tikai melni, tumši pagrabiņi, kur tā kā visi domāja, ka drošītā iet iekšā un tā kā nekas cits nav. Un tā, bet reāli, ja tev ierauga, un kāds čoms pēc tam saka, es redzēju, ka tev ir seksīs tēli, tev jāsaka, fuck yeah. Pēc kā, zini, kas ir, man bija seks. Un kad tev bija pēdējo reizi? Un laikam man arī jāiet uz to veikalu. Tikai, lai domātu, ka man ir. Tā kā tas, man liekas, ir stilīgi tieši aiziet un tā kā uzzināt, kā to pareizi darīt. Nevis tā kā staigāt apkārt un nezināt, un tad ar kaut kādām infekcijām vai kaut ko skraidīt apkārt. Plus, man liekas, viena no lielākajām tādām stigmām vīriešiem ir, ka seksa rotaļlieta aizstās tā kā viņa dzimuma locekli. Tas ir tā kā... The most, tā kā iemesls, kāpēc viņi nepērk seksa rotaļlietas, negrib seksa rotaļlietas, un nekādā gadījumā viņi neizmanto seksa rotaļlietas kopā, jo tas aizstās viņus. Bet man liekas, ka man tā kā sākumā arī likās, ka tas ir vīriešiem, bet īsnībā, tā kā strādājot veiklā, es esmu pamanījusi, ka tas pat vairāk ir sievietēm. Ka viņām, tā kā, es nezinu, vai viņām bail, tā kā tam vīrietim atklāties, ka tā kā, hei, varbūt varētu būt nedaudz labāk. Vai kā, kas notiek, jo viņas ļoti daudz nāk vīrieši zegli un saka, ka man partneri diez vai ļaus kā, kaut ko viņai iegādāties. Vai kaut kas tāds, un tad bija pat šokā. Bet laikam tas ir tā pieņemts, ka meitenes neskatās porno, neko, viņām viss ir labi. Jo arī, kad bija ielikusi kaut kādu Valentīna dienas seksīs tev TikToku, kurus tur rādīja kaut kādas dāvanas. Tur sievietes rakstīja, ka mums neko nevajag, jo mums viss ir ļoti labi. Un neko nevajag, ja viss ir labi. Un tā kā kaut kas tāds. Kā tev ir ar rotaļlietām? Tu esi uz tu vai uz jūs? Uz sevi neesmu baigi. Okay. Tad nekādi erekcijas gredzeni, prostata stimulātori, tur... stimulējošie gēli. Es nepāršu sev dibenā. Jā, tādā ziņā. Bet rotaļlietas, kā tādas tev ir un tu izmanto. Okay. Jā. Jo man tas liekas, ka tas vēl joprojām tiešām ir tā, ka tā mantiņa, tā čista tur, ja sieviete lieto vibratoru, viņa vienkārši vēl nav palikusi par īstu sievieti. Kad tu paliec, ka tev klitors nokrīt vai kā? Tas ir ļoti interesanti. Tā, ka tu aprecies Dieva priekšā un pirmo reizi nodarbojies ar seksu. Jā, tas paliec par sievieti. Vēl man šķita interesanti, ka tu ceļo un tev patīk apskatīt kapus. Jā. Un tāpēc ir uzreiz jau sakojuši jautājums, vai tev ir bijis seks kapos? Nē. Man ir ļoti daudz, kur bijis tiešām, bet man nav bijis jo kapos. Es dzirdēju, ka it's a thing. Jo es paprasīju kolēģiem, vai jums ir bijis seks kapos, un it's a thing. Ir. Tā kā tas ir kaut kas, tā kā... Nē, kapos man nav bijis kapos. Kas ir interesantākā vieta? Es nevaru atklāt. Es nedrīkstu. Svetbanks 15. stāv ofisā. Tas nebūtu tas trakākais. Es nevaru atklāt, bet es varu atklāt. Dievs! Man ir bucket lists ar vietām, kuras esmu gribējis to darīt. Un tā kā gadu gaitā es esmu pildījis. Lapiņa, principā ar bullet pointiem, 15 vietas, un tu vienkārši atķeksē vietu, kad tu to esi izdarījis. Bet lapiņa ir galvā, un ir bijis arī tā, ka es vienkārši sarunāju, ka ir brīvs satiekamies un aizpildam to bucket listu, un mēs reāli aizpildam. Un tas ir tāds kā geocachings. Es domāju, ja tu to dari un meklē. Jūs satiekaties, lai kaut kā, piepildītu to vietu. Jā, piepildītu to vietu. Bet es tiešām, es nezinu. Bet tad jau sanāk, ka tev vieglāk nosaukt tā kā vietas, kur tev nav bijis seks. Nē, šeit man nav bijis. Nevienā no jūsu lekcijām nav bijis. Šeit kādam ir bijis seks? Es nezinu. Gan jau ir. Un viņš to... Bet iespējams, ka nav, jo mēs šeit esam nesen.
Bet to ieliktu noteikti kā seksa darba vietā. Es pieļauju. To ieliktu bucket listā kā tādu lietiņu. Bet, jā, protams, Bet šeit būtu tā interesanti. Ļoti iespējams. Te viss ir. Jā, viss ir, bet, iedomājies, ka tie cilvēki ir ņēmuši ar rokām taustījuši. Protams, ka var notīrīt tās lietas, bet es nezinu, cik higiēniski tas ir. Es jums varu pateikt, kur noteikti nevajag. Es varu to iedot. No bucket list. Neviens nepilda lūdzu bucket list sadaļu jūrā. Pludmalē. Tā nav laba ideja. Pat ja tu stāv kājās un ir dod Dievs vēl vējš ir. Tas nav. Tā ir sūdīgākā ideja. Dievs, es zinu. To nedrīkst darīt. To nevajag darīt. Tas nav tā vērts. Nemaz nemēģini. Nav forši. Neviens nav priecīgs. Kā ir akmeņainā pludmalē? Man liekas, ka tas ir fajn, bet pludmalē es piekrītu Ralfam, ka tas nav fajn. Vēl jau vairāk Liepājā, kur piedzimst vējš. Un nedod Dievs vēl lodu sezonā. Jā, bet iedomājies jau vienkārši pārģērbjot peltu kostīmu, tur jau ir diezgan sodīga situācija. Tad iedomājies, kā tur vēl, kad kaut kas iekšā vēl tur jālaiž. Tas varētu būt diezgan sodīgi. Jā. Bet kur tev ir tāda interesantākā vieta, ko tu vari atklāt? Nē, es tiešām ne. Uz riteņa. Es iedomājos, vienkārši viskreizīgāk uz riteņa. Tiešām nevar. Bagažniekā. Tas ir es varu vienkārši, tas ir iestādes vienkārši. Es nevaru, es galīgi nevaru atklāt. Es to tiešām atklāšu tad, kad man būs 60 un man būs. Es jau ar katru gadu kļūstu ar vien ciniskāks un vēl vairāk man paliek viena alga. Es jūtu, tad man būs, es atvainojos, pie dīrses, un ko jūs man 60 gadīgam kraķim izdarīsiet. Ko jūs pateiksiet? Es atklāšu lietu, ko es vienkārši izdarīju tur 30 vai 25 vai 20 gados, kāda starpība vienkārši bija. Bet man ir tā, ka man daudzas lietas, piemēram, ka es fantazēju par tām, man liekas, wow, forši. Bet, kad es iedomājos, ka es, piemēram, tur eju un kāds cits to dara, tad gan man liekas, kā viņiem nav kauna. Piemēram, kad piemēram, tur, es zinu, ka ir cilvēki, kas nodarbojas ar seksu pieliekošanas kabīnītēs. Okay. Un tad man tāds... Nē, tas man ir, tur man būtu, tur es neesmu to darījis, un baigi bail arī, tur viens un jūs jūs vēl laikojaties. Vēl jau ir vienmēr tur mazie bērni, kuri gaida savu mammu, un tad viņi nevar viņu atvērt. Es atceros, ka es stāvēju plika priekšā spogulim, un labi, ne plika, bet man bija tāds kropsupiņš. Es domāju, ko tu plika un viņš vienkārši ienāca iekšā tas mazais bērns. Es zinu, ko es varu pateikt, jo šito ir Kaspars Brēdeks jau pateicis vienā raidījumā manā klātbūtnē, un vienkārši man nebija izaiss. Vienkārši šitā līdz krēslā iekšā. Krečs biju viņa kāzās, jā. Es biju viņa kāzās, un viņam bija ceremonija, notika Dailes teātrī, Nacionālā teātrī, mazajā zālē, un viņi bija tik aizkustinoši, un viss, un es biju sapraudājos, un es biju ļoti emocionāls, un es biju ar draudzeni tā laika atnācis, un es vienkārši tik emocionāli un tik skaisti, un tā mīlestība virmoja tajā gaisā, ka mēs tur gājām ārā arī pēc tam fočēties, un visi tādi saka, tā kā viss fočēšanās beigusies, mēs jau varam pamazām doties tālāk, tur Gutenbergā, tur tālāk tusēt, svinēt tās kāzas, gaidīt jauno pāri. Mm-hmm. Tā kā mēs aizbraucam vienu no pirmajiem, un tāds baigais saviļņojums ir. Vienkārši paprasam, ir pieejams vēl numuriņš tajā Gutenbergā un pasaka, ka nav, ka viss ir jau rezervēts. Un tā kā vajadzēja laicīgi domāt. Un tad mēs vienkārši aizējām uz to ēdam zāli augšā. Aizējām uz toaletēm un tā kā ejam toaletēs vīriešu. Kāpēc tā mēs izvēlējāmies. Un tā kā ejam vienā kabīnē un tā kā sākam nodoties tiem mīlas priekiem. Tanī brīdī, laikam, es nebiju aizslēdzis durvis vai ko. Tieši Pauls Timrots tāds. Ok. Attaisīju un aizvērt durvis. Tad to draudzeni mēs
gājām jau, tur viesi jau bija sanākuši, gājām sēdēt pie savu galdiņu un timrota galdiņš, tur visi tie cilvēki, viņi skatās uz mums vienkārši smaida. Tad ļoti priecīgi. Protams, ka viņš pastāstīja, Jūs tā kā, ka viņš atvēr durvis, jūs turpinājāt, jūs pabeidzāt vai tā kā beigās? Ok. Cik ne jau kaut kāds timrots izbojās man prieks. Jo man liekas, ja tu tā kā esi ticis pieķerts, man liekas, tad vienkārši ēd līdz galam. Ko tu zaudēsi? Jo tu jau, principā, esi, jau sevi nostādījis tajā lomā un viss tu tā kā ej full on. Jo neviens jau nestāstīs, viņam bija seks, un tad viņš apstājās. Viss stāstīs, viņam bija seks. Un arī, un būsim godīgi, vai tas noteikti bija kaut kāds viens no foršiem kāzu notikumiem tiem viesiem? Protams, ka tas iespējams bija reāli, kas vēl to pasākumu... Tu vienkārši atvedi izklādi, tas arī viss. Bet tev ir kaut kādi turn-oni un turn-offi? Kas man riktīgi patīk un kas man tā kā totāli nepatīk. Jā. Nenormāli daudz runā. Es tieši nesen esmu... Tā kā seksa laikā vai vienkārši? Ne, vispār. Tā kā, ja tā kā tev ir vakars un tā kā mēs esam satikušies, tā kā, abi tā kā zin, uz ko tas varētu iet, un tā kā nenormāli vārās. Man tieši nesen es ar vienu čomu runāju. Viņš teica, ka viņš ir reāli vienkārši sācis out of nowhere bučoties vienkārši, lai aizvarās. Tā, ka besī ārā. Un es viņam teicu, es nevaru, man tā kā, šī visu laiku, un zina arī, vienkārši tāds, puls 6, tāds, ka beidz, mīļā sirds, es taču nevaru. Un kas mani ļoti uzbudina gudras sievietes, jo, tā kā, kad es biju sīks, es biju tā kā savos 16, 18, jau tur tā kā, tad tu esi tāds ļoti aktīvs un tad pilnīgi vienalga, bāzīs pat stulbā. Which goes both ways. Jā, tā kā es domāju, kad sievietes arī reizēm nožēlo šo, ka pilnīgā ambālī vienkārši ambālim ir iedušas. Un tad jau tā, ka varēja, bet tikko kā tu sāc pieaugt un kaut ko apķert, apkārtējo pasauli saprast, tu vienkārši ar, pēc savējā, tā teikt, kalibra vērtējuma ar, stulbu cilvēku es personīgi nevaru tā kā pārgulēt. Lai cik arī tu tur skaists un foršs būtu, tā kā, ja tu atver muti un tur nekas nenāk laukā sakarīgs, tad, nav, vienkārši nestāv. Nav, galīgi nav. Jo bieži liekas, ka, tā kā, es jau varētu, tāpēc, ka viņš ir simpātisks. Un tad varbūt noraut kulakā pie bildēm, bet vai pie porņuka. Bet man liekas, tas ir līdz vienam momentam, kad, tā kā, ja tas ir varbūt kaut kāds viens nakts sakars, principā tiešām ej uz 1 stundu, tu zini. Jā. Tu aizēji, tu satiecies, tu izdari un aizēji. Nē, vecīt, zini kā, man ir bijis pat tā, ka es izsveru savu galvā, ka man ar šito būs jāpamostās. Okay. Es to riktīgi negribu. Un tā kā... Vai arī, man liekas, kā, kad ir arī, it īpaši, ja tas ir jauns cilvēks, tu viņu iepriekš neesi redzējis, ja tev ir tas viens nakts sakars, ja tu aizbrauc pie tā cilvēka vai viņš atbrauc pie tevis, un jūs vēl neesat tā kā nekādā sarunā bijuši, tad ir baigi svarīgi, man liekas, tomēr, ka tu runā, un tad tu saproti uz kādu vaibu, jo tā kā tu nevari vienkārši sēdēt, un tad vienā brīdī tā kā, jo tam vaibam ir jārodas no tā, kā jūs tā kā runājat un tā tālāk. Tieši tā, runājat, dejojat. Jā, vienalga, ko. Ko darat, saskatāties, un tur tad arī tu saproti, būs vai nebūs. Jā, man pēc rēcīgākais laikam likās, kad sanāk, es aizbraucu pie kaut kādā tumšādaina vīrieša, un viņš man tā kā teica, vai es negribu pastīties filmu, un man patīk filmas, un man bija tāds, jā. Un tad viņš man uzslēdz to Get Out filmu. Es neesmu redzējis Get Out filmu. Ko ielikt? Ieši pie manis atbrauc baltādaina meitene, esmu tumšādains, un es lieku Get Out vienkārši. Kas tā ir par Get filmu? Out filma ir, kur baltādaina meitene
ar melnādainu puisi kopā, un tad viņa aizved viņu pie saviem vecākiem un mēģina viņu nogalināt. Un viņš man uzslēdz to filmu. Lieliski filmas izvēle pirmajam randiņam. Es jūtos ļoti nekomfortabli. Man pat likās, tā kā viņš tiešām domā, ka es nolaupīšu viņu, kamēr es domāju, ka viņš nolaupīs mani. Ka viņš laupa tevi tagad. Jā. Tā kā viņš vienkārši gribēja man likt justies tā kā nekomfortabli. Varbūt tas ir viņa fetišs, tā kā. Bet ir jau cilvēkiem tādi. Kuriem patīk. Tu tādi, kā pēkšņi saģērbies, izsauc pati sev taksi, un viņš pēc tam, viņas sāpes un ciešanas. Bet ir jau tāds. Viņa man vairs nekad nerakstīs. Ja vienā epizodē mums pastāstīja... Tas ir labi, ja tā beidzās. Natāļa pastāstīja atšķirības starp kinkiem un fetišiem. Jo es to nezināju. Kinks ir tas, kas tevi uzbudina un palīdz tev sasniegt orgasmu ātrāk, bet tas nav vienmēr vajadzīgs. Un fetiši ir kaut kas tāds, ko tev noteikti to vajag iekļaut savā seksa rutīnā. Ja nē, tad tu nevari sasniegt orgasmu. Tā kā tas, varbūt tam Džekam bija kaut kas tam līdzīgs. Bet nākamreiz, kad viņu satikos, viņš vairs neslēdz to filmu. Okay. Tu viņam pateici, šoreiz būs creepy filmām. Man liekas, viņš tā kā pārbaudīja. Bet varbūt es tā kā viņu nenolaupīju tikai tāpēc, ka viņš man parādīja to filmu. Jo es klausījos tikko Jānis Kreičmans teica, ka viņš bija uz randiņa, un otrajā randiņā viņam meitene pateica, ka viņa ir pārstājusi tā kā dalīties ar savu lokāciju, ar savām draudzenēm. Tā kā tu saprati? Ne. Jo, kad tu ej ar jaunu cilvēku uz randiņu, tu savām draudzenēm uzrakst, es nošērošu savu lokāciju, ja kaut kas notiek, un tad viņi esot atzinusies viņam, ka, viņi ir pārtraukuši šērot savu laivu lokāciju, un viņi uzticās šis viņam. Sabiedrībā zināmais cilvēks tomēr nav slepkava. Bet īstenībā tas būtu baigi labs. Man būtu ļoti viegli būt sērija veids slepkavām, jo kurš padomātu, ka es... Es īstenībā varētu padomāt. Tu padomā? Ka es kādu vācu? Jā. Kāpēc? Es tev lieku tā domāt. Es nezinu. Tieši tas, ka tu tā kā neesi tāds. Īstenībā, man stāstīja arī viens Džeks, kurš spēlēja kaut kādā pasākumā, kur tā kā drošībnieki nenormāli pārbaudīja visus, un viņš pazina vienu no drošībniekiem. Un viņu ģitāru un visu, tas tieši viņa čalis un vēl citi ekstra pārbaudīja. Un viņš pēc tam viņam tādu vaicāja, what the fuck, kāpēc? Tu taču mani pazīst. Tieši tāpēc, vecīt, ka es tev pazīstu. Tieši tāpēc, ka es tev pazīstu, man ir jābūt ekstra uzmanīgam, jo tev var būt vai kaut kāds vai arī tev var ielikt pa slepeno kaut kādu sprākstēlu vai vēl kaut ko. Tieši tu esi visbīstamākais. Wow. Ok, nē, tas viss... Ok, tāpēc es tev piedodu. Tas kārtībā. Bet es tev nepazīstu. Tas gan, jā. Tu redzēji man bez krēklas skatuves, bet ko tas nozīmē? Vēl man likās tavā podkāstā ar Guzenko, kad tu izvilki to spēli, kas mums ir, ko viņš nopirka tev. Jā, to vai tu esi izmēģinājis? Es vēl neesmu izmēģinājis to spēli. Es pastāstīšu klausītājiem, tā teikt, no seksīstēla Guzenko Aleksandrs vienu dienu man ģimenē baigi foršās dāvana draugi, uzdāvināja tādu spēli galdu, tādu 2 milzīgi peņi, kur katrs 2 spēlētāji, un katrs tad rausta to savējo peni, un jo tā ātrāk rausta savējo peni, jo lielāk iespēja, ka otriem iešausies tā kā sejā, tas šķidrums, ko pildi iekšā tajā spēlē. Es vēl neesmu izmēģinājis. Nav tā, ka mums kolēģis esot spēlējuši, ir laba spēle. Es domāju, ka viņi ļoti jautri. Tur vajag turnīru. Tā kā bierpongu, tā kā akmens šķērs papīrīts turnīrs. Jā, tā kā 16 draugi, 8 fināls savācās. Un tad viņiem vēl jāmaksā ieejas maksa. 1 eiro, un tad beigās, kurš savāca tos, 12 vai 16 eiro beigās. Lielais lēmēs. Principā taisīt nevis tā kā pokeru vakars, bet kā viņš saucās, Kamfejs vakars. Kamfejs, jā, tā spēle saucās Kamfejs. Wow, ak Dievs. Tev ir kaut kāds, kaut kāds fans, tā kā creepy rakstījis vai kaut kas tāds stalkveida? Jā, man ir bijuši stalkeri, bet tas tā kā, lai neaktualizējās, par to nevēlos runāt. Wow. Pie tā arī beidzam šo tēmu, bet tas ir, tā ir bijis, jā. Un tev bija bail? Paldies.
Nākamais jautājums. Okay, ko tu domā par, vispār par attiecībām? Šis ir bez seksuālām attiecībām, bet tieši par attiecībām. Tagad mūsdienās ir ļoti trendā, es nezinu, tā poligāmija. Jā. Ko tu par to domā? Vai tu esi tāda piekritējis vai nē? Nu, kā jau par visu, kā mēs par baznīcu un visu sākumā runājām, ja tas tev der, ok. Ja ir konsens no visām pusēm, vienošanās, piekrišana, tad jā, ok. Bet manā personīgajā pasaulē, nē, man līdz šim nav bijis tā, ka es esmu ar kādu kopā. Un, ja tu vari tikties kādu citu arī. Nē, man tas personīgi nav. Bet, zini kā, vecākam paliekot, un arī, ja tev ir, piemēram, tāpatās par kādiem saviem pazīstamiem, zinu, ka viņi laulībā jau ir ilgāku laiku, tu pierodi, un tu sāc mainīties, tu sāc izmēģināt kaut ko jaunu. Kas to zina, kā es domāšu pēc 10 gadiem. Bet šobrīd personīgi man, ja mēs esam kopā 2, un tas ir arī viss. Bet citiem cilvēkiem tas patīk. Droši. Jā, man arī liekas, tieši katram jau laikam strādā kaut kas cits. Un tur arī ir gan par tiem fetišiem un kinkiem, jo ļoti daudziem cilvēkiem ir tas pats kā kinks. Es nezinu, vai tas arī ir fetišs, kad tavu partneri kāds. Jā, patīk skatīties. Dod, un tas citus uzbudina. Man arī liekas, ka tas ir tā. Man tas arī ir. Es to nedarītu, bet man nav problēmas, ja kāds cits to dara. Jo man vispār liekas, ka mēs kā sabiedrība par daudz lienam citu cilvēku dzīvēs. Jā, tīpaši gultas dzīvēs. Bet tas arī, kā mēs vienmēr sakam, sex sells. Un tas ir loģiski. Bet ir svarīgi arī apzināties, ka es gribu arī aizstāvību otrai pusē, ka lai tas nepaliek par tādu, ka tu balītē neviens neprasa un tāds, es esmu vegāns. Lai tas nepaliek par tādu. Mums ir poligāmas attiecības. Super, neviens nevaicāja. Ja tu jūti, ka ir kaut kāds cilvēks, kurš var pavilkties jums līdzi, tad paņemiet ar viņu, parunājiet un dariet to kaut vai tādā vakarā. Bet nevajag nevienam ne nosodīt, ne uzbāzties. Un es domāju, viss būs. Jo šīs divas lietas arī par to, ka mēs sakam, hei, nevajadzētu līdz citu cilvēku tur gultas dzīvēs. Tad tas arī sajiet ar to, ka mēs tagad esam šeit un mēs runājam par seksu. Tad mēs šis gribam, ir temats, šis ir konkrēti. Ja mēs būtu tur ēstgatavošanas raidījumā, tas būtu dīvaini, ja mēs nerunātu. Jā, bet es domāju, vispār par to mēs gribam runāt vairāk par seksu, lai tas kļūst, normalizēt kaut kādas lietas, lai cilvēki jūtas pieņemti. Jā, lai tas nav tāds tabū. Tad tas saskrien kopā ar to, ka nevajag līdz citu cilvēku. Es domāju, ka tas nedrīkst kļūt par tabū, bet vienlaicīgi tas pašam tev nebūs veselīgi, ja tas būs vienīgā tā esence, vienīgais, ar ko tu ej. Ir jau vēl daudz citas lietas, tava personība, tava nodarbošanās, hobija, viss, kas tev patīk. Bet, ja tu visur ej tikai ar to, ko tu darīji pats guļamistabā, tad, kāds vēl, ko vēl tu dari? Principā arī ka podkāstu jēga kā tāda, mēs aicinām cilvēkus, lai parādītu, principā, kad cilvēki nodarbojās seksu. Un kad dažādi cilvēki nodarbojās seksu, arī zināmi cilvēki nodarbojās seksu. Jā, arī Zenko. Un ir OnlyFans modelis un tam līdzīgi cilvēki un aktrises, kurš piedalās. Vienīgais, kā man tagad ir nedaudz, man sāk likties nedaudz savādi, ir par to, ka es pilnībā, man ļoti patīk, ka cilvēki par to runā skaisti un par varbūt kaut kādu savu pieredzi, bet pieklājīgi. Bet par ko man tagad paliek tāds, šis ir too far, ir tās meitenes, kuras tagad taisa tos 1000 vīriešu challenges, un tas tiek publicēts, un var teikt, hei, tev arī tā vajag darīt. Labi, tagad jau. Bet mēs īstenībā iepilgoši savu podkāstu. Ralfs Eilants kavē laiku, varat klausīties. Sērijā ar Guzenko mēs par šo tieši runājām, ka tas ir klautam. Tas ir viņa jo mēs to uztvērām, ka, zini, ir tie cilvēki arī, kur tu vienkārši lasi kaut kādu presi, kaut kādas ziņas,
sabiedrības dāma vai sabiedrības kungs atnāca uz tādu un tādu pasākumu, un tu skaties, un tu tā kā redzi viņu katru nedēļu, ka pa viņu kaut ko raksta, bet ar ko viņš nodarbojās, tu tā kā vispār nesaproti. Un tu zini, ka viņš vienkārši grib būt presē, viņš grib būt atpazīstams, viņš grib būt stilīgs, viņš grib, lai visi par viņu runā tikai klautam. Un man šķiet, ka es pārgulēju ar 1000 čaļiem, nu tā kā viņi to nedara baudai. Viņi to dara tikai runājiet par mani, skatieties, es esmu šeit, es uzstādīju rekordu. Tas nav tā kā seks ar baudu. Jo kaut kāds vīrietis tieši teica, ka tas, kurš tā kā stāvēja tajā rindā, viņš stāstīja, ka viņa tā kā, kad nav kamera ieslēgta, viņa ir maza nobijusies meitene, var teikt tā, ka viņa ir tik klusiņa, un tad, kad ieslēdz kameru, viņš teica, tas tā kā dēmons iznāk ārā. Viņš teica, ka tā kā, viņa ir pilnībā cits cilvēks, un viņai, nu tā kā, jā, viņam likās, ka tur ir seksa dēmons. Viņa tagad ir rezervē, nosēdināt, jo viņai būs bērns. Viņai būs bērns? Viņa paliks stāvoklī. No kāda no viņiem? No kāda no 101 dalmāciešu, jā. 1000. 1000 vai... Mēs, zin kā, jā. Par pārsteigumu nevienam. Jā, bet tā kā vienkārši tas, kas man tā kā nedaudz satrauc, ir tas, cik tas ir, tā kā nepareizi, tā kā, es nezinu, man liekas nepareizi, sorry. Tur jau tā lieta, zin kā, viņi arī var darīt, ko viņi grib, kā viņi grib, bet, es pilnīgi tiesīgs pateikt, ka that's not my jam. Tas nav manā stilā, man šķiet, ka tu to dari tikai stila pēc, un kā jau par jebkurām lietām. Nu jā, tas gan. Bet labi, pievērsīsimies mantiņām. Jā. Mēs tev gribam parādīt dažas mantiņas. Es nezinu, vai tu esi redzējis visas? Nē, viņu, ka nē. Man jāņem no šīs somas ārā? Nē, tas ir tev. Tu vari parādīt, protams, kas tev tur ir, bet... mēs vienkārši izlikām, lai parādītu gan skatītājiem, gan... Oh, yeah! Šitos te varēšu bāzt uz nebēdu. Tas ir izturības trenažieris. Nice! Jā, tas ir, lai tu varētu izturēt ilgāk un labāk un tam līdzīgi. Un viņam ir abi gali atvērti. Tad es varēšu šito sakačāties. Un tai meičai vairs nevajadzēs tos 1000 džekus, jo es 24 stundas vienkārši. Un kā nebeigšu, tā nebeigšu. Fuck! Iedomājies, bet cik... Tas nav vispār forši 24 stundas. Tā kā tas... Es nezinu, kāpēc cilvēkiem, vīriešiem saka, es tur varu stundu un 2 stundas. Man liekas, ka tas, kas to saka, nekad nav to reāli darījis. Jo tas ir, tā kā 15 minūtes, jo es esmu tā pārsvīdis, mans puls ir 160, tā kā reāli. Tev vajag cukuru līmeni pārbaudīt un aiziet pie kardiologa. Vai esi pamēģinājis mainīt savu diētu? Bet lielākoties arī, kad mēs runājam tur ar meitenēm savā starpā vai kaut kas tāds, nav tā, ka kāda man ir pateikusi, tā kā, mans perfektais laiks ir apmēram stunda, 2, tā kā visām pieteiku 15 minūtēm. Tāpēc mēs esam nonākuši pie Woman Lust Intense Vibrating Orgasm Gel. Pietiks pat ar 5. Bet viņu var arī lietot kā vīrietis. Nav tā, ka tas ir tikai sievietei. Un es gribēju, mēs varam pamēģināt. Tātad vienkārši uzlikt... Man tagad bikses jāvelk no uzliek viņu uz pirksta vienkārši. Un tad pieliec pie mēles. Nē, pie mēles. Viņiem rakstīts, ka instrukcijā ka jāpieliek pie mēles gala. Man gan nepatīk uz mēles. Jo viņš riktīgi neforšs ir. Viņš nav tā kā garšīgs, bet un viņš tā kā... Zini, tur vēl vajag uzlikt uz lūpām. Un tad viņš tā kā lūpas vibrēs. Kņudina. Es nevēlos, lai man kņudina tagad lūpas. Bet labi. Bet garšīgs. Viņš ir tāds pasaldens, bet, principā, mēli var just, ka viņš kņudina un uz lūpām arī var. Tā. Jā. Un tas ir domāts uz dzimumu orgāniem. Jā. Kā uz dzimumu orgāniem, es nezinu. Nevajadzētu viņu likt, piemēram, iekšā, ko daudz liekas, ka tā kā var likt iekšā, bet man liekas, būtu baigi nepatīkami. Un nezinu, vai tu zini, kas ir šis? Stāsti. Viens dibenā, viens rozā? Nē, šī ir viena no populārākajām pārrotaļlietām. Lovens Lash 3, kas, principā, viņš ir domāts kā public play, webcam play,
un viss kaut kas no attālinām vadām vibro ola. Nezinu, tu aizēji uz koncertu, un tavu draudzene stāv publikā, un tu vienkārši izvelc telefonu un uzliec. Tas ir tas, kur ir tie video, kur smieklīgi veikalā palaižam meitenei. Tieši tā, jā. Bet viņam kas ir forši, ka viņa var arī kontrolēt no jebkuras citas valsts, cik saprotu. Jā, no jebkurienes, principā. Tā kā, forši aizbraukusi tur uz semināru draudzenē, un viņi atsūta tev ziņas, tagad ieliku sev darbojies. Vai tu zini, kas ir šis? Tas bija kaut kāds anālais, ne? Jā. To es atceros. Prostats. Masažieris. Vīrieši. Jā, vibrējoši. Ok. Jā, un tad viņš tā kā ar šiem te tā kā arī stimulēs starpeni, kas ir forši. Jā, viņš ir tā kā anatomiski pareizi izveidots tieši priekš tā kā tās prostats, un tā kā tas ir arī veselīgi, nav tā, ka tas ir tikai baudai. Tā kā man vienkārši jāveseļojās. Jāuzlabo. Principā... Es aizietu pie terapeita, viņš teikt, vecīt, viss, kas tev vajadzīgs, vienkārši šitas. Mums atbrauc oficiālais pārstāvs no Neuros, un viņš teica, ka principā, tā kā gan veselībai, mums ir arī medicīniskais silikons, man šķiet, ka medicīniskais silikons, kuru var likt saldētavā, un tad tā kā augstumu likt, lai, principā, protams, ka tas ir domāts arī veselībai, hemoroīdiem, bet tā kā prostats trenažieris, kas tā kā paspilgtina orgasmu, palīdz arī ilgāk turēt un tam līdzīgi. Tā kā Tad, tā mīļākā. Mana mīļākā rotaļlieta, ko mēs arī uzdāvinājām Jānam Kreičmanim. Viņš tā kā saprata, ka iedeva vērtējumu ļoti labu. Tu vari uzspiest uz to lielo pogu paturi. Kuru lielo? Kreisajā pusē. Tur ir tā lielā poga joystickam. Un te vēl var ielikt telefonu? Jā, un ar šo tu tā kā visu kaut ko var darīt. Tur uzsākt siltumu var, lai viņš arī ziemas vakaros sasilda. Skaties vienkārši video un... Jā, un tu uzliec un... Tās puses noteikti izskatās, ka tu jau testē. Nākotne ir klāt. Viņam promo video ir tāds, kurā viņš atrodas kosmosā un ielido kosmosa stacijā. Ok. Bet jā, šis ir tāds. Labs. Jā, un tad pēdējais produkts ir no Pure, kas ir Superhero Ultimate, tā kā vīriešu prolongators. Jā. Tas ir, kas aiztur ejakulāciju. Jā. Samazina jūtību. Bet šis ultimate ir baigi spēcīgais, cik es zinu. Principā, ja savieno to trenažieru ar šo, principā... Tad tiešām ar to 24 stundu, meiteni. Jā. Ļoti labi. Super. Šis arī uz mēles jāliek. Galvenais šitos ir arī svarīgi, kā, kad viņš pirms tam, jo citādāk tā kā tu ievedi iekšā savu draugu, un viņš tā kā nosaldē visu tev. Jā. Būtiski lietot prolongators aptuveni 10 minūtes pirms dzimuma akta, lai viņš iesūcās dzimuma loceklī, un tu vari bez tā kā nenovadīt to efektu sievietes makstī. Jo tad sieviete arī neko nejūtīs. Tā ir ievērēs 20. Un īsti nekāda jēga nav, jo neviens neko nejūt. Normāli, Bet, es domāju, ka mēs drīz jau tā kā tuvojamies beigām. Un tāpēc es gribēju pajautāt tev, varbūt tev ir kaut kādi ieteikumi cilvēkiem, kuri varbūt baidās nākt uz mūsu veikalu un vairāk izzināt to savu seksualitāti. Kāds ceļa vārds? Es domāju, ka pārīšiem noteikti vajag nākt kopā. Jā. Lai viņiem tas mulsums un viss tas pārvarās. Viņiem vajag par to runāt mājās. Man ir grūti pateikt. Varbūt arī kāds jūtas labāk, ka viņš tā kā
viens pats atnāk un tā. Bet ne, tas nav nekas no kā baidīties. Man šķiet, ka ja, tiešām ņem vērā to, ko es teicu. Kāds redz, ka tu ieej šī veikalā, tā tad reāli viņš neko slikti nevar padomāt, jo tev ir seks, reāli ar to nodarbojies, un tas ir, man liekas, forši. Tas ir forši, un tā ir ļoti laba lieta, un visi par to nevar priecāties. Tu vari. Un, jā, padarīt lietas interesantākas, bet tās jau, man liekas, ir 1000 reizes izrunātas lietas. Es nezinu, man liekas, te ir gaiši, te ir forši, te ir saulaini, te nav tā kā kādā drūmā pelēkā ūķī, te nav tā kā tiešām 90. tikko tur vai 2000. Tur intīmu preču veikalā, kur mēs slēpjamies pagrabā, un tad tādu mēteli tu ej iekšā šitāds, un nāc ārā, come on, it's all good. Viss ir forši, un reizēm varbūt, ja tev šķiet, ka tev gribas kaut ko interesantāku, tad tieši šī ir īstā vieta, kur atnākt. Tieši tā. Paldies, Come on, es turēju tādas lietas rokās tikko. Jā, jau, varbūt tu arī ieplagotu, kas tev nākotnē 8. martā ir. Jā, 8. martā mēs jūs mīlam, uzstājās 12. pa dienu sieviešu cietumā, un... Jā, sieviešu dienā mēs uzstājāmies sieviešu cietumā, jā. Tā kā pa īstam vai tu jokojies? Pa īstam, godvārds. Jā. Okay, es visu laiku esmu gribējis uzstāties sieviešu cietumā, un kādēļ gan nedarīt 8. martā, sieviešu dienā starptautiskajā. Wow, okay. Jā, un tad mēs esam vēl mūzikas namā Daila, bet es nezinu, vai tur vispār biļets vēl pieejams, bet 1. aprīlī mēs vēl esam Rīgā, un tad mēs esam Jēkabpilī, Kocēnos, Madonā, Liepājā. Ceru, ka kaut ko neesmu piemirsis, bet visi paši lieli cilvēki. Jūs varat ienākt seksīstēlu veikalā, jūs varat arī atrast mūsu internetā. Kur var atrast biļetes uz jūsu pasākumiem? Wow! Pat šitik labi. Bez rindas LV ir tas, kur var atrast biļetes. Un vēl, protams, klausieties arī manu podkāstu Ralfs Ēlens kavē laiku. Yeah! Super, paldies tev, Ralf! Bija ļoti forši tiešām. Un tad jau tiksimies ar jums seksīstēlā.